ērtāk, ātrāk un parocīgāk. Tā darba uzņēmumā Petūnija vērtē tā darbinieka pēc virtuves aprīkojuma iegādes. Tas izdevies pateicoties realizētajam līderprojektam iekārtu tehnikas un aprīkojuma iegāde IK Petūnija darbības attīstībai. Ļoti ir atvieglojis pēc lielām grupām, ļoti traukmazgājuma mašīna palīdz. Kad nav vairs visi lieli, daudzie trauki jāmazgā rokām, kad saliek vienkārši iekšā traukmazgājuma mašīnā un ātri tas process notiek, kad nav vairs jāliek uz žāvētāju, un tad tev jāslauk un jānes viss, ļoti ātri. Kartupeļu mizojuma mašīna arī ļoti labi noder. Tā kā man patīk, ka te ir tādi atvieglojumi, tā kā sliņķiem. Projektā arī iegādāti divi darba galdi, ratiņu paplātēm, kondicionieris un maizes krāsns. Tāpēc, mēs cepam arī maizi, un maizi cepās veselu stundu, un kad ieliek divas paplātes ar maizi iekšā, 12 kukuļas vienlaicīgi, tad pie sklandraužu cepšanas netiek. Uzņēmums Petūnija kopš 2006. Gada nodarbojas ar daudziem labi pazīstamā spēlmaņu kroga, kas atrodas Alsungas centrā apsaimniekošanu. Uzņēmums aktīvi iesaistījies suita kultūras popularizēšanā arī turistiem, tāpēc virtuve šeit ir īpaša, suita puses cienīga. Mēs sapratām to, ka uz Alsungu jau nebrauc ēst karbonādes, kaut arī tās mēs piedāvājam. Tad mēs meklējam to savu, to suitisko, to identitāti un sākam cept sklandraušus, sākam cept maizīt, piedāvājam suita ēdienus, visādas skābutas, buksteņu putras un ķiļķēnus ar žāvētām ribām, kur, man liekas, viena liela Latvijas daļa jau ir ēdus pie mums. Spēlmaņu krogs Alsungā ir viena no vietām, kur var baudīt arī īstu sklandraus. Šis gardums ir pirmais no Latvijas, kas reģistrēts kā Eiropas Savienības līmenī aizsargātais lauksaimniecības produkts un iekļūs reģistra sarakstā garantēta tradicionālā īpatnība. Tā kā spēlmaņu krogā apmeklētājiem ir iespēja arī pagatavot kādu no tradicionālajiem suitu ēdieniem, tad tas bijis vēl viens no iemesliem, kādēļ virtuves labiekārtošana bijusi būtiska. Ideja radās tāpēc, ka nepieciešamība bija pēc tām visām lietām. Vienkārši bijām uztaisījuši, izremontējuši tagad to viesnamu daļu, otro stāvu. Jādara jau tālāk, uz laiku jau ir jāiegūda kaut kas, lai notiktu. Tad attīstījām virtuvi vairāk. Projekts iekārtu tehnikas un aprīkojuma iegāde IK Petūnija darbības attīstībai realizēts par mazliet vairāk nekā 5000 eiro. Aptuveni pusi finansējumu iegūts no līderprogrammas. Jolanta Hercemberga, Ivo Peršavica, Skrundas televīzija.